Un šodien sākušās Latvijas basketbola izlases spēles pasaules čempionātā. Līdzjutēji turpmāk tās varēs vērot arī Rīgas centrā, esplanādē, kur ierīkota līdzjutēju zona. Uz pirmo spēles skatīšanos bija arī Aleksandra Straume. Arī piekdienas sākums nebija šķērslis īstiem Latvijas basketbola faniem ierasties uz fanu zonu esplanādē, lai justu līdzi komandai pirmajā pasaules kausa spēlē pret Libānu. Līdzjutēji visi labā garastāvoklī un gatavi sagaidīt uzvaru. Lietas vieno, un jā, tā ir tāda mūsu tautas tāda, viena no lietām, kas tiešām ir tāda paraugs. Kam sekot un kam līdzināties, kas iedvesmo, kas apvieno, jā, teiksim, dažādus cilvēkus. Tas, kas sports apvieno, bija redzams arī uz vietas, kur to vēroja dažādu paaudžu cilvēki. Jautājot, kā izbrīvējuši savu laiku spēles vērošanai, daži fani atzina, ka atskrējuši pusdienu pārtraukumā. Savukārt citi speciāli paņēmuši atvaļinājumu, jo noteikti sagaida tādas pašas emocijas, kādas bijušas pasaules čempionātā hokejā. Zinājām, ka šeit būs ekrāni un tad pāris dienas iepriekš, kas būs, kas varēs, tas atnāks uz atklāšanas spēli. Tāda diena, ja tā jau principā ir kā brīvdiena, cik bieži notiek pasaules čempionāts hokejā un cik bieži notiek darbs, prioritātes. Jau februārī paņēma atvaļinājumu speciāli šim notikumam. Brīvdienas ir iemainīts priekš šitā. Jo tālāk tiksim, jau vairāk te būsim. Fanu zona esplanādē būs līdz 3. septembrim. Tur varēs vērot gan Latvijas izlases, gan arī citu valstsvienību spēles. Aleksandrs Straume, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.